šeit video materiāli nav iestrādāti, tad būtu vienkārši jāierodās uz kursu, jāuzliek kameru un jāfilmē visu, ko stāstā kursa vadītājs, jo kursa vadītājs ir ļoti pieredzējis projektu vadības cilvēks, un arī stāst par to, kā ir komunikācija ar klientiem notiek, kādas ir kļūdas, kā ir lietišķa etiķete, kā mums, tā teikt, tikt galā neērtās situācijās, un arī šīs zināšanas ir vajadzīgas, lai komunicētu uzņēmumu iekšienē efektīvās uzslavas un efektīvi aizrādījumi un citas gudras lietas. Nu, un kurs sastāv principā no teorētiskas informācijas ar interaktivitātes elementiem, kur jūs varat arī, sekojot līdzi paši arī papildināt zināšanas. Starp citu, katrā e-kursā ir iestrādāti arī patstāvīgi veicamie darbiņi, lai pēc tam, kad esat bijuši klātienes nodarbībās un gribat atsveicināt zināšanas, kuras dzirdējāt klātienē, bet klātiene ir gana intensīva, tātad, kā jau es minēju, 2 pilnas dienas vai 3 nepilnas dienas, tad pēc tam, kad pirmais informācijas bagāžs, tā teikt, ir nosēdusies, tad var mājās mierīgi e-kursā vēl pastīties.